Labdien! Es saprotu, ka man ir tas sarežģītais uzdevums noturēt jūsu uzmanību siltā pēcpusdienā pirms kafijas pauzes. Es centīšos runāt pēc iespējas ātrāk, un pats pirmais, ko es pateikšu, beidzot ir atjaunota mūsu mājaslapa. Ārlietu ministrijas mājaslapā zem sadaļas ministrija ir atsevišķa sadaļa Latvijas pārstāvju starptautiskās cilvēktiesību institūcijās. Un šajā sadaļā mēs ievietojam gan mūsu paziņojumus presē par jaunākajiem cilvēktiesību tiesas nolēmumiem, gan arī svarīgākais, ko es izmantošu šodien, tas ir mūsu gada pārskats. Darba pārskati, jūs tur redzēsiet, ir par visiem gadiem, bet es teiktu, ka svarīgākie un man pašai šķiet kvalitatīvākie ir tieši pēdējie divi gadi, jo mēs esam ieguldījuši vairāk laiku un enerģijas, lai sagatavotu arī analītisko daļu, ne tikai statistiku par to, cik daudz ir bijuši nolēmumu un par ko tie ir bijuši, bet ziņojuma B sadaļā ir analīze par to, kas tad ir mainījies, un mēs cenšamies atbildēt uz jautājumu, kāpēc tas ir noticis un ko tas nozīmē nākotnē. Tā kā, ja kādam ir laiks un vēlēšanās, aicinu jūs iepazīties ar šo gadu pārskatu. Turpmākajās, es centīšos iekļauties kādās 20 minūtēs, es gribētu parunāt par diviem lieliem jautājumu blokiem. Pirmajā blokā es runāšu par pēdējā gada laika lietām, un ja Mārtiņš runāja par tādām savā ziņā unikālām un ļoti interesantām lietām, kas ir juridiski sarežģītas, interesants, tad es domāju, ka jāparunā arī par, nu, sauksim par tādām ikdienišķākām lietām, kas tomēr sastād lielāko daļu gan no sūdzībām, kas šobrīd nonāk Eiropas cilvēktiesību tiesā, ko mēs redzam no tiesas, gan arī pie cilvēktiesību tiesas nolēmumiem. Un es atļaušos sākt ar to, ka atkārtošu savu nu jau mantru, ka cilvēktiesību tiesas praksē ir jāvērtē ne tikai spriedumi, bet arī lēmumi, kas sūdzības noraida, jo lēmumos, kuri atzīst kādu sūdzību prasību redzam nepamatot, mēs ļoti bieži varam smelties informāciju un norādes, kas tad ir tā labā prakse, kuru pārbaudot cilvēktiesību tiesa ir secinājusi, ka Latvijas rīcība ir atbilst cilvēktiesību konvencijas. To tam es noteikti pieskaršos savā otrajā blokā. Bet pirmajā blokā es gribētu runāt par trīs lielām tēmām. Pirmo jau Mārtiņš aizskāra proti personas brīvību un drošību. Otrā tēma būs tiesības uz taisnīgu tiesu. Un trešā tēma būs sūdzība par amatpersonu vardarbību izmeklēšanu. Pie pirmās tēmas, pie personas brīvības un drošības, aizsardzības, atkal atkārtošu, ko Mārtiņš jau pieminēja, atkal divi tādi papildus aspekti, pirmkārt apcietinājuma piemērošana un otrkārt lēmumu par piespiedu ārstēšanu vai medicīnas rakstura piespiedu līdzekļu piemērošanu. Man jāpiekrīt Mārtiņam, ka spriedums Urtāns pret Latviju, kur tika konstatēts konvencijas 5. Panta pārkāpums tādēļ, ka Latvijas tiesa nolēmos argumentācija par apcietinājumu pamatotību nebija kvalitatīva. Nu, ir tāds, es to gribētu uzskatīt par modinātāju zvanu, jo šī problēma ar apcietinājumu pamatotību ir atgriezusies. Daudz no jums atcerās, ka līdz pat 2000. Gada sākumam vidum, kamēr cilvēktiesību tiesa skatīja lietas, kurās Latvijā vēl tika piemērots vecais krimināla procesa kodeks, apcietinājuma pamatotības lietas bija ļoti daudz, un tajās gandrīz visās tika konstatēta pārkāpuma, tā vienkārši iemesla dēļ, ka nebija pienācīgs pamatojums apcietinājuma nepieciešamībai. Pēc jaunā krimināla procesa likuma spēkā stāšanās un ieviešot sistēmu par apcietinājumu piemērošanas pārsūdzību un regulāro pārskatīšanu, šāda sūdzība kategorija faktiski izzuda. Tā vietā mums bija vairāki lēmumi, kur cilvēktiesība tiesa noraida sūdzības par apcietinājumu pamatotību, tādēļ, jo persona nebija izmantojusi iespēju pārsūdzēt lēmumu par apcietinājumu, un cilvēktiesība tiesa norādīja, ka Latvijas tiesa prakse, ko valdība bija iesniegusi, parāda, ka Latvijas tiesas, vērtējot apcietinājumu pamatotību, izmanto cilvēktiesību tiesas judikatūrā nostiprinātos principus, vienmēr cikot, Latvijā mehānismi strādā.
Man ir sajūta, ka šie pozitīvie cilvēktiesību tiesas nolēmumi mūs drusku iemidzināja mūsu modrību, un mēs paļāvāmies, ka sistēma strādā, un varbūt netika pievērst pienācīgu uzmanību. Kā es jau teicu, spriedums lietā Urtāns pret Latviju, un šobrīd ir izskatīšanā vairākas līdzīgi rakstur lietas. Bija tāds, kā es jau teicu, modinātājs zvans, ka ir jāpievērš lielu uzmanību argumentācijas kvalitātei, jo īpaši nolēmumos, kuru rezultātā personai tiek atņemt vai ierobežot brīvību. Mārtiņš jau minēja, Urtāna lietā iemesls pārkāpumam bija ļoti lakoniskā un pārāk varbūt īsā īsie formulējumi Latvijas tiesa nolēmumos, bet manuprāt, no ECT sprieduma izriet vēl viena ļoti būtiska norāde, proti mēs esam aizmirsuši vai vismaz nepienācīgi to atspoguļam, kas tad ir pamatprincips un kas ir izņēmums. Ļoti bieži nolēmumos par apcietinājumu piemērošanu, īpaši par apcietinājumu pagarināšanu, parādās frāze, nav mainījušies apstākļi salīdzinot ar brīdi, kad apcietinājums tiek piemērots, nav pamata atbrīvot. Respektīvi, konstrukcija liek domāt, ka pamatprincips persona paliek apcietinājumā, un tikai tad ir kādi īpaši iemesli, tikai tad viņi tiek atbrīvot. Nu, ir skaidrs, ka ir jābūt otrādi. Brīvības atņemšana vienmēr būs izņēmums. Tādēļ tas arī tāds, es teiktu, pat metodoloģiski pieeja, kā tiek konstruēta argumentācija lēmumos par apcietinājumu piemērošanu, proti ir jābūt apsvērumiem, kādēļ joprojām nepieciešams piemērot apcietinājumu, nevis kādēļ persona būtu jāatbrīvo. Vēl pie personas brīvības un drošības aizsardzības arī Mārtiņš pieminēja lieto gā pret Latviju, proti par medicīnas raksturu piespiedu līdzekļu piemērošanu. Krimināla procesa likumā ir pēdējos gados vairāk būtisks grozījums tieši šajā jomā, proti persona, pat ja tā nav bijusi klāt tiesas sēdē, var pati pārsūdzēt lēmumu par, gan par piespiedu ārstēšanu, gan par medicīnas raksturu piespiedu līdzekļu piemērošanu. Jautājumi, kas parādās lietās, kas šobrīd tiek skatīts cilvēktiesību tiesā, ir atkal kāda tad ir Latvijas iestāžu metodoloģiskā pieeja. Ja tiesas sēdē, kurā tiek lemts par atdarīvošanu no krimināla atbildības un medicīnas raksturu piespiedu līdzekļu piemērošanu, ja gan personas pārstāvis, gan prokurors tiesas sēdē, kas ir ierakstīts protokolā, norāda, ka persona nav sabiedriski bīstama, tad kādēļ tiek piemērots piespiedu līdzeklis ārstēšanas stacionārā, nevis ārstēšana ambulatorā. Iespējams, ka papildus argumentācija, ka iepriekšējā ārstēšanā ambulatora persona nav pildījis savu pienākumu apmeklēt ārstniecības iestādi, sekot ārstu norādījumam, tādēļ rezultātā ir vai atkārtot izdarīts noziedzīgs nodarījums vai kā citādi sabiedrības intereses ir apdraudēts. Iespējams, ka rezultāts būtu cits, bet no tiem materiāliem, ko mēs varam iesniegt cilvēktiesību tiesai, ja melns uz balti ir šie tā, divi acīm redzami, ne, otrā teikšu, starp divi apgalvojumi, starp kuriem nav acīm redzama cēloniskā sakarība, proti nav sabiedriski bīstams un ievietošana stacionārā, tad mums kā juristiem, kas gatavo valdības pozīcijas, ir diezgan grūti sniegt tos arguments, turklāt, kā ECT mums vēlreiz ļoti uzsvērt atgādināja lietā Urtāns pret Latviju, cilvēktiesība tiesa vērtēs to, kas ir ierakstīts Nacionālo tiesu vai Nacionālo iestāžu nolēmumos. To, ko pēc tam valdība procesā ECT vēl papildus sniedz informāciju, Urtāna lietā, piemēram, par to, ka apcietinājums bija nepamatots, jo izmeklēšanas gaitā tika iegūt papildus pierādījumu, kas apstiprināja aizdomus, bet tas, diemžēl, neparādās Nacionālo tiesu nolēmumos. Uz to mums ECT tiešā tekstā pateica, tas, ko valdība iesniedz papildus, diemžēl, nebūs pietiekami, ECT vērtēs to, kas ir parādījies atspoguļots lēmumos, tad, kad tie tiek pieņemti. Tik tā par personas brīvību un drošību, tās tādas aktuāla liela sūdzību kategorija, un te nu ir jāsaka gan kopā ar kolēģiem Tieslietu ministrijā, gan Latvijas tiesnešu mācību centrā domājam par mācībām un informāciju, kā šīs tēmas
plašāk atspoguļot un izvairīties, izvairīties no jauniem masveidām sūdzībām. Otra tēma, ko minēju, tiesības uz taisnīgu tiesu, papildus Mārtiņa minētajiem nolēmumiem, es gribētu pakavēties pie vienas šaurākas kategorijas, proti pierādījumu pieļaujamību krimināla procesā. Pagājušā gadā bija divas interesantas lietas, Mārtiņa pieminētā Taraneks pret Latviju un gada sākumā Cēsnieks pret Latviju. Lietā Cēsnieks pret Latviju cilvēktiesību tiesa konstatē konvencijas 6. Pānta proti tiesības uz taisnīgu tiesu pārkāpumu, jo no kriminālietas netika izslēgts pierādījums, kas tika iegūts ar vardarbību, proti pārkāpjot konvencijā garantētās tiesības. Lietā Taraneks, kā Mārtiņš jau minēja, arī pierādījumi tika iegūti pārkāpjot konvencijā garantētās tiesības uz mājokļa neaizskaramību, proti kratīšanu, telefonsarunu noklausīšanās, cilvēktiesību tiesas ieskatā veidoja konvencijas pārkāpumu, taču lietā Taraneks pret Latviju šādu pierādījumu esamību krimināla procesā šo procesu ECT ieskatā nepadarīja par netaisnīgu. Proti, mums bija interesanti paanalizēt, kādēļ tad ir atšķirīgi ECT secinājumi šajās divās lietās. Un mūsu ieskatā izšķiroši ir tas, kādas no konvencijā garantētajām tiesībām ir pārkāptas pierādījuma iegūšanā. Ja ir pārkāptas, sauksim tās par absolūtajām tiesībām, vardarbības aizliegums kā cēsnieka gadījumā, tad neatkarīgi no tā, vai šādā veidā iegūts pierādījums ir izšķiroši notiesājošā spriedumā vai tikai viens no elementiem. Šāda pierādījuma esamība lietā, ja tas nav viennozīmīgi izslēgts, viss process padara par netaisnīgu. Tā ir lieta Cēsnieks pret Latviju. Savukārt lietā Taraneks pret Latviju. Pierādījuma iegūšanā tika pārkāptas, kā es jau minēju, tiesības uz mājokļa korespondences neaizskaramību, kas jau no pašas cilvēktiesību konvencijas izriet, tās nav absolūtas tiesības. Tām ir pieļaujami ierobežojumi. Un tādēļ, ja pierādījums ir iegūts pārkāpjot šādas tiesības, tad cilvēktiesība tiesa vērtēs pirmkārt, cik liela loma ir bijusi šādam pierādījumam notiesājošā spriedumā, tas nekādā gadījumā nedrīkst būt vienīgais un izšķirošais. Otrkārt, vai procesā personā ir bijušas nodrošinātas tiesības uz aizstāvību. Lietā Taraneks pret Latviju sūdzības iesniedzējs apgalvoja, ka telefons sarunas, kas tika iegūts noklausoties operatīvās, ja nevaldos operatīvās, sevišķās izmeklēšanas darbības rezultātā, iegūst telefonsarunu saturs, ka tas saturs neatbilstot patiesībai, un tur ir kaut kāds viltojums, bet viņš lietu izskatošā tiesa bija nozīmējusi ekspertīzes, proti tik pārbaudīti šie apgalvojumi, kas cilvēktiesību tiesas ieskatā bija pareizrīcība, un tāpat arī visā procesā sūdzības iesniedzējiem tika nodrošināts aizstāvības tiesības. Tātad šajā lietā Taraneks pret Latviju pierādījumi, kas iegūti pārkāpjot konvencijā garantētās tiesības, nepadarīja visu procesu par netaisnīgu. Tātad tie, kas strādā ar krimināllietām, tiešām iesaka šīs divas lietas, Cēsnieks pret Latviju un Taraneks pret Latviju, pārlasīt un salīdzināt. Tas parādās arī mūsu gada pārskatā, kādēļ tad it kā ļoti līdzīgās lietās, proti lietās, kur jautājums par pierādījumu pieļaujamību, kādēļ cilvēktiesību tiesas secinājumi ir atšķirīgi. Un trešā lielā tēma, par ko mēs runājam arī pagājuši, kad proti sūdzību par amatpersonu vardarbību efektīvu izmeklēšanu, tās tā saucamā trešā pānta procesuāla aspekta lietas, kur, kā jau arī Mārtiņš minēja, pirmais spriedums vēl bija 2010. Gada lieta Jasinskas pret Latviju, un galvenā problēma, ka sūdzības par iespējumu policijas vardarbību izmeklē pati policija. Tad pēdējā gada laikā un pavisam nesen ir būtiski pavirzījies uz priekšu jautājums šīs neatkarības problēmas satrisināšanā, proti Saeima ir pieņēmusi likumu, ka apstiprinājusi iepriekš ministra kabinetā izstrādāto koncepciju par valsts policijas iekšējās drošības biroja reformu, un iekšējās drošības birojas no valsts policijas struktūra vienības pārtaps par iekšlietu ministra pārraudzībā esošu struktūru vienību. Proti, tā būs ar valsts policiju
ne institucionāli, ne hierarhiski nesaistīta. Un manā ieskatā tas ir liels un labs solis pareizajā virzienā, lai mums būtu argumenti uz cilvēktiesību tiesu pateikt, ka izmeklēšana ir neatkarīga, bet izmantošu iespēju atgādināt, ka neatkarība ir tikai viens no elementiem. Izmeklēšana ir jābūt arī efektīvai, savlaicīgai, un tas jau, protams, ir atkarīgs katrā konkrētajā lietā, kā tas notiek. Tik tālu par tādām konkrētām tēmām, personas brīvība, drošība, tiesība, saistnīga tiesa, amatpersonu vardarbība, bet vēl es gribētu izmantot iespēju un padalīties ar jums pārdomās par to, nu, kādēļ vispār sūdzības nonāk cilvēktiesību tiesā. Un pēdējā gada laikā man jāsaka tā diskusija par to, kādēļ sūdzības nonāk Strasbūrā un kādēļ tiek konstatēti pārkāpumi, vismaz tādā ekspertu līmenī, norisinās arvien biežāk. Tiesībsvaru konferencē gada nogalē bija diskusija par valsts atbildību un kas valstī pašai ir jādara, lai aizsargātu cilvēktiesības un lietas nenonāk Strasbūrā. Jo nu, ir skaidrs, ka lietas Strasbūrā nonāk tikai tādēļ, ka kādu sūdzību nav iespējams atrisināt nacionāli. Un nacionāli to nevar atrisināt vai nu tādēļ, ka nav pienācīgi un atbilstoši mehānismu, kā to darīt, vai arī tādēļ, ka nu, valsts un personas viedokļi ir diametrāli pretē, vai tā ir kaut kāda jauna, ir jālēm par kādas jaunas koncepcijas, izpratni, attīstību, un tādēļ cilvēktiesību ties, kā viņi tiek saukt par Eiropas sirdsapziņu, tad ir tajā īstajā vietā, lai lemtu par Eiropai gan juridiski, gan arī ētiski svarīgiem jautājumiem. Šī te otrā lietu kategorija, nu, tie fundamentālie un konceptuālie jautājumi interesentiem, 5. Jūnijā būs cilvēktiesību tiesas lielās palātas spriedumas lietā Lambert pret Franciju, proti eitanāzijas jautājumu. Savukārt 16. Jūnijā spriedumas lietā Delfi pret Igauniju, arī vairāk kārt piesaukta lieta par portālu atbildību par lietotāju ievietoto komentāru saturu. Tad tie, manuprāt, tie ir divi piemēri, kur cilvēktiesību tiesa lems par, tiešām par tādiem konceptuāliem lieliem jautājumiem. Bet tāpat laikā ir, skatoties gan Latvijas lietas, gan arī runājot ar kolēģiem no citām valstīm, ļoti liels sūdzības skaits Strasbūrā nonāk tādēļ, ka nav veida, kā to atrisināt nacionāli. Un visa konvencijas sistēma faktiski ir balstīta uz to, ka primārā atbildība par konvencijā garantēto tiesību aizsardzību ir gulstas uz valstīm. Tad valstīm pirmkārt ir pienākums izveidot mehānismus, persona varētu savas tiesības aizsargāt, un otrkārt šiem mehānismiem ir jābūt efektīviem. Es gribētu ļoti īsi pieminēt četrus tādus mehānismus, kas Latvijai ir svarīgi, un kur laika gaitā mums ir, jau mēs varam izdarīt secinājumus, vai tie ir efektīvi, nav efektīvi, un kas tad paliek tās nenosektie lauciņi. Pirmā lielā tēma, protams, atvērsmes tiesas kompetence. Ļoti daudzās lietās mēs esam cēluši argumentu, ka cilvēktiesība tiesa nevar skatīt lietu pēc būtības, jo persona nav vērsusies ar konstitucionālo sūdzības atvērsmes tiesā. Un cilvēktiesība tiesa, nu jau es varu teikt, ir konsekventa pozīcija, no vienas puses satvērsmes tiesa ir efektīvs tiesība aizsardzības mehānisms tad, ja sūdzības pamatā ir šaubas par kādas normas konstitucionalitāti. Emārs pret Latviju, Taraneks pret Latviju, Larionovs un Tes pret Latviju, tās ir lietas, kur daļa no sūdzībām ir noraidīts, tādēļ, ka persona nebija sūdzējusies satvērsmes tiesā un apstrīdējusi tiesību normas konstitucionalitāti. Taču satvērsmes tiesa ECT ieskatā nav efektīvs mehānisms, ja sūdzības iemesls ir tiesiskā regulējuma trūkums, tiesību normas, kļūdaina interpretācija vai piemērošana. Tas ir lietas Petro pret Latviju, Čelovskis pret Latviju, daļā arī Taraneks pret Latviju, un cilvēktiesība tiesa noraida valdības argumentu par to, ka
satversmes tiesas sniegtā normas interpretācija arī savā veidā ir efektīvs mehānisms, jo satversmes tiesas sniegtā interpretācija ir vispār saistoša, bet līdz šim mums nav izdevies pierādīt, ka tas ir efektīvs mehānisms. Viena lieta man, diemžēl, vēl neļauj izdarīt tālējošas secinājumus. Respektīvi, par satversmes tiesas secinājums ir diezgan skaidrs. Pie esošā regulējuma un esošās prakses, priekš cilvēktiesību tiesa, satversmes tiesa ir nacionāls mehānisms tām sūdzībām, kur tiešām ir runa par normas konstitucionalitāte atbilstības atversmē vai konvencijai, bet nevis par interpretāciju vai piemērošanu. Tā ka ideālā situācijā paplašanos atversmes tiesas kompetenci, es pieņemu, ka daļa no sūdzībām, kas šobrīd nonāk Strasbūrā, tur nenonāktu. Otrs liels bloks ir administratīvās tiesas, un tur es teiktu, ka gadu, sākot ar 2012. Gada sākumu, mēs esam redzējuši ļoti interesanti cilvēktiesību tiesas prakses attīstību, un šobrīd tas secinājums ir, ka administratīvās tiesas ir efektīvs nacionāls mehānisms visa veida sūdzībām par apstākļiem brīvības atņemšanas vietās. Un cilvēktiesību tiesa konsekventi noraida visas sūdzības, kas nonāk cilvēktiesību tiesā par šādiem jautājumiem, ja persona pirms tam nav sūdzējusies administratīvajās tiesās. Tie ir gan sadzīves apstākļu brīvības atņemšanas vietās. Pagājušā gada decembra lēmums aboliņš pret Latviju. Gan sūdzības par veselības aprūpes pieejamību un kvalitāti. Antonovs pret Latviju, Jegorovs pret Latviju. Sūdzības par pārtikas nenodrošināšanu, par sezonai nepiemērotu apģērbu, par pilnu ķermeņu pārmeklēšanu. Tā ir lieta Merzaļījevas pret Latviju, Pūce pret Latviju. Proti ļoti plašs spektrs, kur cilvēktiesību tiesa ir viennozīmīgi pateikusi, ka šajos jautājumos administratīvās tiesas ir obligāti izmantojams mehānisms pirms persona vēršas cilvēktiesību tiesā. Bet pagājušajā gadā vēl bija divas interesantas lietas, kur cilvēktiesību tiesa vērtēja iesniedzēja argumentus, kur viņi mēģināja paskaidrot, kādēļ viņu gadījumā nevajadzētu vērsties administratīvajās tiesās. Pirmkārt, tā ir lieta Jegorovs pret Latviju, kuras persona apgalvoja, ka tā kā administratīvās tiesās pieteikums jāiesniedz valsts valodā, bet latviešu valodu viņš neprot, tad viņam administratīvās tiesas viņa gadījumā nav tas efektīvais mehānisms, lai slūdzētos par apstākļiem brīvības atņemšanas vietās un par veselības aprūpu brīvības atņemšanas vietās. Taču cilvēktiesība tiesa, izvērtējot administratīvo tiesu prakses piemērus, secināja, ka administratīvās tiesas pēc būtības vērtē, vai personai bija reāla iespēja sagatavot pieteikumu valsts valodā. Ja nebija, tiek izskatītas lietas, kur pieteikums ir iesniegts arī šajā gadījumā krievu valodā. Līdz ar to cilvēktiesību tiesas secinājums bija aizbildinājums ar pienākumu iesniegt pieteikumu valsts valodā, nav pieteikams, lai izvairītos no vēršanās administratīvajās tiesās pirms iet uz ECT. Savukārt lietā Merzaļījevas pret Latvijas nūdzības iesniedzējs apgalvoja, ka tiesvedības ilgums administratīvajās tiesās ir pārāk ilgs, un tādēļ administratīvās tiesas nebūtu uzskatāms par efektīvu mehānismu, bet arī šajā lietā ECT norādīja, ka tāds arguments viņus nepārliecina, jo pirmkārt nebija skaidrs, nebija sniegt piemēru, kas atklātu sistēmisku problēmu, ka būtu pārāk ilgi tiesvedības termiņi, un otrkārt konkrētajā lietā sūdzība nebija par apstākļiem, kas joprojām turpinātos, kur būtu svarīgi, cik ātrā laikā tos izskat, bet jau par notikušu faktu, kur tiesvedības termiņš nebūtu izšķirošs personas statusam. Pirmspēdējais bloks, turpinot par tiesvedības termiņiem, digitālās televīzijas lieta, protams, uzjundīja jautājumus par tiesvedības termiņiem krimināllietās. Un visus aicinu pārlasīt ECT lēmumu lietā Pēters Bērziņš pret Latviju, kur, es teiktu, tā ir metodoloģiski identiska digitālās televīzijas lietai,
Proti nacionālā līmenī lieta, kas pirmajā instancē tika skatīta 10 gadus, pirmās instances spriedumā pirmkārt tika konstatēts, ka tiesvedības termiņš ilgs, otrkārt tika atzīts, ka tādējā tika pārkāptas personas tiesības uz lietas saulēcīgu izskatīšanu, un treškārt, jo nacionālajā līmenī šis fakts tika ņemts vērā pie soda noteikšanas. Un nonākot cilvēktiesību tiesā, ECT pateic, persona vairs nevar tikt uzskatīta par pārkāpumu upuri, jo nacionālā līmenī tai pārkāpums jau ir atlīdzināts. Tādēļ, spriežot pēc tās informācijas, kas parādījās gan presē, gan televīzijā par digitālās televīzijas lietas, metodoloģiski pieeja par sodu noteikšanu, kurā tiek ņemt vērā tiesvedības termiņi, ir visnotaļ pareizi. Aktuālais jautājums pie tiesvedības termiņiem, kāda ir mehānismi civila procesā un administratīvajā procesā? Jo skaidrs, ka civila procesā no vienas puses nevar piedzīt vairāk vai piedzīt mazāk tikai tādēļ, ka valsts vainas dēļ ir aizkavējies lietas izskatīšana. Tad ir, es teiktu, tāda apspriežamie jautājumi. Un pēdējā interesantā tēma, ka civila prasība ECT ieskatā Latvijas gadījumos kalpo kā efektīvs kompensējošs mehānisms sūdzībās par amatpersonu vardarbību. Proti, ja persona sūdzas par to, ka viņa cieta no amatpersonu vardarbības, bet tikai par šo te materiālo aspektu, nevis par sūdzību izmeklēšanas efektivitāti nacionālā līmenī, tad par šo materiālo aspektu pat, ja nacionālā līmenī nav bijis krimināla procesa par amatpersonu vardarbību, tas neliec personai vērsties vispārējās jurisdikcijas tiesā ar pieteikumu par atlīdzinājumu par nodarīto kaitējumu vardarbības rezultātā, pat ja tas ir bijis leģitīms spēku pielietošana. Tas tāds jaunums, kas parādījās lietā Y pret Latviju pagājušajā gadā, tas mums likās svarīgs, arī atklāja kādu Latvijā esošu mehānismu, kas var atrisināt sūdzības šeit, neejot uz Eiropas cilvēktiesību tiesu. Tas tādā ļoti skrienošā tempā, es atvainojos, ka tomēr es nebiju tik ātri, kā es biju cerējusi. Diskusijas laikā mums vēl ir iespēja sarunu turpināt. Priecāšos par jautājumiem. Paldies par uzmanību.